Svēto rakstu lasījums no vēstules Filipiešiem 4. Nodaļas. Priecājieties Kungā vienmēr. Es sacīšu vēlreiz priecājieties, lai jūsu pieticība top zināma visiem cilvēkiem. Kungs ir tuvu. Neesiet noraizējušies ne par ko, bet jūsu vajadzības, lai top zināmas Dievam, ikvienā jūsu lūkšanā, pielūdzot Dievu ar pateicību. Un Dieva miers, kas pārspēja jebkuru sapratni, lai pasargā jūsu sirdis un jūsu domas Kristu Jēzu. Tie ir svēto rakstu vārdi. Pateicība Dievam. Boris Grebenšikovs, leģendārās un vienmēr garīgi neparasti dziļās un pret visa veida bezjēdzību dumpīgās Krievijas grupas akvārijuma dvēsele, kādā no savām dziesmām dzied vārdus. Jau esmu aizgājis no likuma, bet tā arī vēl neesmu nonācis pie mīlestības. Vai tas nav brīnišķīgs, neparasts, garīga ceļa meklētāja, iekšējās izjūtas apraksts. Akvārijuma garīgās saknes, ja tā var teikt, ir ārkārtīgi dziļas un plašas. No austrumu garīgajām mācībām budisma, hinduisma, līdz tādai kristietības izpratnei un izdzīvošanai, kādu nereti ir grūti sastapt pat pie daudziem, kas sevi nosauc vai definē par kristiešiem. Arī citētajos vārdos, protams, ir runa tieši par mūsu, par kristīgās tradīcijas pamatjēdzieniem, par likumu, kā bauslību, kā ietvaru un nepieciešamo priekšnosacījumu kopumu cilvēku elementārai līdzās pastāvēšanai un sadzīvošanai. Un par to, kas ir patiesais un īstais visa pamats. Nebeidzama, neierobežota mīlestība, kuru ieraudzīt par visu esošā īsto sākotni un būtību, patiesībā ir jebkura garīga ceļa uzdevums. Ko nozīmē garīgs ceļš? Manuprāt, viens veids, kā to pateikt, ir, ka tas ir uzdevums izaugt no tiem, par ko dzīve, pieredze, ievainojumi mūs ir izveidojuši. Par tiem, kas mēs patiesībā esam, ietverot visu savu dvēseli, visu savu pieredzi, izlīkstot un atrodot mieru ar to, kaut kā bezgalīga liela un mīloša priekšā. Pāvils vēstulē romiešiem ir rakstījis vārdus: visi ir grēkojuši, un visiem trūks dievišķās godības. Protams, uz to var paskatīties virspusēji, it kā runa būtu par morāli vai kādiem pārkāpumiem. Bet vārds, ko esam pieraduši tulkot kā grēku vai grēkošanu, Pāvila oriģināla tekstā īstenībā runā par mērķa nesasniegšanu vai netrāpīšanu mērķī, par kļūdīšanos, dzīvošanu garām, nepilnīgi. Arī vārdos par trūkstošo dievišķo godību teksta pamatnozīme drīzāk runā par nespēju būt līdzdalīgam tajā mīlošajā redzējumā, kādu nojaušam Jēzu Kristu kā Dievam piemītošu.
Kāpēc tā notiek? Kāpēc cilvēks ir ierobežots, neredzošs? Kāpēc maldās? Viens veids, kā uz to paskatīties, ir apzināties tikko piedzimuša bērna fizisko trauslumu, bet vēl jau vairāk ļoti lielo emocionālo plastiskumu. Tas nozīmē piedomāt par to un apzināties, cik ļoti mazo cilvēciņu veido un ietekmē vide, pasaule, tuvumā esošie cilvēki. Un apzināties arī to, ka jebkurš vienmēr un visos laikos un vietās tiek ievainots. Tā ir daļa no dzīves. Tā ir neizbēgamība. Un, ja vēlaties, tas ir viens veids, kā runāt par to, ko teologi sauc par iedzimto grēku. Dažiem vide ir agresīvāka, dažiem mīlošāka, citi piedzimst jutīgāki, citi mazāk jutīgi. Bet pilnīgi visi gūst pieredzi, kas izveido dvēseli, pasaules redzējumu, dzīves izjūtu, pielāgojoties apstākļiem. Viens no lielākajiem spēkiem, viens no iedarbīgākajiem spēkiem, kas šeit darbojās, ir izvairīšanās, pasargāšanās no sāpēm. Cilvēka pirmā dabiskā iedzimtā atbilde uz sāpēm ir iemācīties nejust. Noslāpēt kādas daļas savā dvēselē, iemācīties noteiktā veidā atbildēt, aizstāt, neredzēt. Uzcelt tām vietām dvēselē, kur sāp, apkārt biezus mūrus, nekad tur neielūkoties, noliekt un aizmirst. Tā, protams, ir izdzīvošanas stratēģija. Taču tā neizbēgami iesien dvēselē neredzamus mezglus, kuri turpina ietekmēt cilvēka dzīvi, attiecības. Un runa ir vienīgi par to, līdz kādai pakāpei atrastais izdzīvošanas veids ir panesams, un kurā brīdī tas var kļūt postošs sev, citiem, pasaulē un attiecībām. Šādā izpratnē cilvēka dzīve var veidoties divos ceļos vai divās trajektorijās. Viena ir nostiprināt savu aizsardzību, nocietināties, norūdīties. Dažiem izdodas, daudziem nepavisam. Katra jauna aizsardzība rada jaunas problēmas, liek noslēpt vēl kaut ko, iesien ar vien citus mezglus dvēselē. Neiedomājami daudzi cilvēki mums līdzās cieš no dzīves bezjēdzīguma sajūtas. Apzināti vai neapzināti bēg no tās un no apslēptām sāpēm visdažādākajos veidos. Un daudzi no šiem veidiem ir acīmredzami postoši. Bet vēl vairāk ir tādu, kas ir pieņemti par normālu un neizbēgamu dzīves īstenību. Piemēram, neiedzīgais iepirkšanās drudzis pirms svētku laikā. Vienlaikus visapkārt skanot runām par Ziemassvētku brīnumu, kurš tā arī nenotiek. Jo ceļot aizsardzības mūrus ap dvēseles ievainotajām vietām, notiek dažas neizbēgamas lietas. Tas cilvēks, kādu tu sevi apzinies, kļūst tāls un atrauc no savas Dieva dotās dvēseles
pilnības, no savas īstās būtības, arī no pašreizējā mirkļa, kurā vienīgajā patiesībā notiek dzīve. Un otra neizbēgama lieta vai sekas, zaudējot saikni ar sevi un spēju būt klātesošam pašreizējā mirklī, to arvien zaudē spēju būt patiesā saiknē ar citiem cilvēkiem. Otra iespējamā dzīves trajektorija ir atšķirīga. Tā nozīmē ieraudzīt, pamanīt un nojaukt aizsardzības mūrus. Tā nozīmē pietuvoties savām sāpēm, izdzīvot un pieņemt tās, atņemot pagātnei ievainojumiem un apgūtajām aizsardzības metodēm varu pār savu dzīvi. Atgūstot spēju būt šeit un tagad, atgūstot spēju sajust citu sāpes un mācoties līdzietību pret citiem un vienlaikus arī pret sevi, atjaunot zaudētās saiknes. Un tas nozīmē pamazām ieraudzīt un aptvert dzīves pilnību, piederību kaut kam lielākam par visu prātu un saprašam. Vienīgais, nostāties uz šāda ceļa visbiežāk nav paša cilvēka varā. Jo uzbūvētās aizsardzības, izveidojusies patība, apgūtais sevis un pasaules redzējums uzticīgi darīs savu darbu, apzinīgi sargās tevi no tuvošanās sāpēm. Tāpēc daudzi uzskata, ka vienīgais veids, kā nokļūt uz šī otrā atdzimšanas ceļa, ir vispirms pilnā mērā izdzīvot pirmo ceļu, nokrist un salūst, sasniegt kādu pēdējo robežu, tā lai sabrūk visas aizsardzības. Bet nelaime ir tā, ka arī tas izdodas tikai nedaudziem. Jo daudziem iemantoto sāpju mērs ir tik liels, ka aizsardzības mūri tā arī nepadodas. Dvēseles mezgli tikai savelks ciešāk, un visbiežāk tā visa sekas ir patiešām pavisam sairušas saites. Tas ir pietrūkst iespējams vissvarīgākā cilvēku apkārt, kuros piedzīvot Dieva mīlestību, piedzīvot Dieva mīlestības pieskārienu, ieraudzīt iespēju nepretoties, sajust drošību, kaut brīdi atļauties būt ievainojamam. Bet tieši tā arī ir šī pāreja no likuma pretī mīlestībai, ar ko šodien iesāku. Un šovakar es gribu ne jau pasludināt to, ka dzīve ir sarežģīta un daudziem bez izejas. Ne to, ka daudziem viņu aizsardzības sagrūst tikai pie pēdējiem vārtiem. Un es ticu, ka sagrūst un ka Dievs galu galā atgūst daudzas dvēseles. Es gribu jums šovakar teikt, ka pāreja no vienas dzīves trajektorijas, no aizsardzības mūru stiprināšanas ar visām tā sekām, gan mazāk, gan vairāk postošām, uz ceļu pretīm mīlestībai, pretīm dzīves pilnībai un Dieva valstības nākšanai, ir iespējama un pieejama arī šodien, arī tagad, un jo īpaši tagad. Adventa laiks ir vieni no iespējamiem vārtiem šādai pārējai, no viena ceļa uz otru,
no viena redzējuma uz citu. Šajā laikā mēs runājam par to, ka Dievs ir tik tuvu, cik vien cilvēciski iespējams. Pēc baznīcas tradīcijas mēs ik gadu no jauna atceramies viņa piedzimšanu cilvēkā. Un advent laiks ir jāizmanto. Nevis frāzēs par Ziemassvētku prieku un centienos aizpildīt tukšumu ar ārēju spožumu, bet pievēršoties tiešām svarīgajam, mēs gaidām un atceramies, ka Dievs piedzimst pasaulē kā mazs bērns. Neievainots, pilns mīlestības, pilns žēlastības un patiesības. Un žēlastība šeit ir tulkojums no vārda, kas apzīmē Dieva bezgalīgo pāri plūstošo dāsnumu. Savukārt patiesība. Es gribu sacīt, ka tas ir vārds, kurā saskatīt visu cilvēka dvēseles pilnību. Tādu, kāda tā ir radīta. Tāda, kā to redz Dievs. Pirms visiem ievainojumiem un aizsardzības līniju uzbūvēšanas. Pirms visiem jēgpilnības aizstājējiem, kuros bēgam no tās savas esības daļas, kuru ir tik ļoti bail izsāpēt. Tieši tā, bail izsāpēt. Šodienas lasījumā dzirdējām vārdus neesiet noraizējušies ne par ko un pamudinājumu likt savas vajadzības lūkšanā. Taču mani atkal pārsteidza tas, ko izlasīju Bībeles oriģinālu valodā. Ja man tas būtu jāiztulko, es drīzāk sacītu, jums nav pamata bailēm un trauksmei. Un šāds skaidrojums tūlīt iedod pilnīgi skaidru un saprotamu ietvaru vai sasaucas ar mūsu lasījuma noslēguma vārdiem, kurus ļoti labi pazīstam no svētības vārdiem pēc aizlūgumiem mūsu svētdienas dievkalpojumā. Dieva miers, kas pārspēj visu saprašanu, pasargās jūsu sirdis un domas Kristu Jēzu. Bet nu, svarīgākais. Ir pareizi un ļoti nozīmīgi dzirdēt pasludinājumu par Dieva mīlestību. Ir ļoti svarīgi atrast pieturpunktu pirmajiem paļāvības soļiem, kaut vai caur intuitīvu apzināšanos, ka pirms 2000 gadiem notikušais un par to vēstošais mums saglabātais Bībeles teksts nav vienkārši interesanta lasāmviela, bet tas ir vārds, caur kuru Dievs mūs uzrunā. Taču adventa laiks māca vēl kaut ko ārkārtīgi, pat izšķiroši svarīgu. Dieva mīlestība ir iemiesota. Tādēļ dziedināšanas ceļš, atbrīvošanās no pasaules, pieredzes, savu iedomu un maldu verdzības, ir veicama ne jau ar spēku un varu vai pēc kāda likuma, bet gluži pretēji, caur neaizsargātību, caur iespēju kaut brīdi uzticēties, caur drošu telpu, kurā ir iespējams atļaut sev ieskatīties patiesībā par sevi, savām attiecībām, savu pieredzi. Un tam ir nepieciešama iemiesota mīlestība. Dzīvs cilvēks. Līdzcietība un interese. Visi ir grēkojuši, visiem trūkst dievišķās godības. Atceries to. Atceries, ka tu pilnīgi noteikti neredzi
un nevari redzēt visu, kas notiek tavā dvēselē, kas tajā ir apslēpts. Palīdzēt pašam sev ir neiespējami, sevi nav iespējams aiz matiem izvilkt no purva. Taču ir iespējams kaut kas cits. Ir iespējams paraudzīties uz Dieva mīlestību un mēģināt to kaut soli pa solītim nest. Nest kādam citam cilvēkam. Kā uzmanību, izpratni, līdzcietību, netiesāšanu. Brīnumainais ir tas, ka šādā veidā iespējams var rasties un izveidoties kādas žēlastības un patiesības saiknes, autentiskas, reālas attiecības, kurās soli pa solim veidojas šī telpa, iespēja uzticēties un piedzīvot kaut mirkli drošības sajūtas, lai sāktu mācīties arī sevi, uzlūkot pilnīgāk, apzinoties savas sāpes, savus samazglojumus un iespējas tos atraisīt, izdzīvot un pieņemt. Turpināt ceļu no likuma pretīm mīlestībai. Īstais Ziemassvētku brīnums ir tieši šajos mazajos solīšos pretīm cits citam. Un advents māca to atcerēties. Jau apjauta vien, ka tas varētu būt iespējams, un vēl jau vairāk, cik tas patiesībā ir ļoti vienkārši. Ir avots dzimstošam priekam, par kuru šodien lasītajos vārdos runā Pāvils. Priecājieties kungā vienmēr. Es vēlreiz teikšu, priecājieties. Kungs ir tuvu. Amen.